Es labāk kaut ko daru, nekā noskatos, kā mūs vālā. Esiet sveicināti BetSafe Sport YouTube kanālā. Mani sauc Jurijs Žigājevs, un tas ir tavs gājiens. Šodien man viesos ir čempions, Latvijas basketbola čempions, VF sastāvā, galvenais treneris Jānis Gailītis. Jāni, prieks tevi redzēt. Čempioni pie mums ir bijuši, čempioni šeit. Finks, kas, Volkovs kļuva par čempionu pēc mūsu raidījuma. Tā kā laba tradīcija. Lai tu čempioni. Pats neesi čempions? Es esmu trīs reizes čempions. Jāni, pirmais, ar ko es gribu sākt, šodien tāds bišku neizgulējies, vakar bija spēle, agras rīts šodien filmējam. Kā tu, kā treneris ar lielāku pieredzi, tu jau laikam, cik VF-ā tu, man liekas, 6 gadi, tad bija palīgs, kā tu guli pēc spēlēm? Nu, pirmkārt, es neintervēju nevienu nākamajā rītā. Ne, nu, ir visādas dienas. Tā ir viena no galvenajām lietām, īstenībā, ja tu vari aizmigt pēc spēles. Jo tu ļoti daudz laika pazaudē. Respektīvi, nu, tāda nekvalitatīva laika. Nu, tas tomēr ir uz emocijām kaut kas balstīs, tu tur skaties. Man, es neatceros, kurš treneris savulaik nevis iemācīja, bet es no viņa tā kā dzirdēju, kā viņš apietās, viņš cenšās pēc iespējas ātrāk aiziet gulēt, un tad nākamajā rītā, nu jau sāk tur skatīties uz tām spēli vai kas tur bijis, teiksim. Tu kāds... pēc spēles tajā vakarā nekad neko neanalizēji? Nē, es analizēju, man citreiz vienkārši gribas atrast atbildes uz jautājumiem, kaut kādiem, kāpēc tur tā, kāpēc ne tā, vai tur kādreiz uz kaut kādiem tiesnešu švilpēm, nu tā, ja tur kaut kas ir. Bet tāda liela zīmējuma pāris mēģinu tur, nu, kā saka, nebraukt iekšā. Vienkārši atbildes ir atrastas, miers ir kaut kāds, jā, un tad jau tur... Bet adrenalīns, ko tu visīti iedzer, aliņu vienu vai miega zāles, kā? Nu, ne, tas nav, tā nav sistēma. Tā nav sistēma? tā nav, tā nav sistēma. Jā, bet nē, nu, tas pieņem, ka tas var palīdzēt kaut kādā ziņā, bet man liekas, ka vairāk, ja tu, es zinu, ka man viens kolēģis, viņš, tiksim, skrien pēc mačiem. Skrien? Jā, skrien, viņš tā kā, nu, ot, viņš nedzērās, jā, galīgi. Un viņš to situāciju apiet, ka viņš skrien, tiksim, tur kaut katram kādā. Savs, viņš tā izliekās, jā, bet, nu, katram savs laikam. Ar tie ir bijušas tādas spēles, ka tu, nu, vispār, nezinu, 2 stundas paguli, kad, nu, brauc. Kad tu neguli? Jā. Dēļ kaut kādā adrenalīna stresā, nu, es mums pēdējos gadus, nezinu, 7-8, es tā nekad neesmu jūties. Es atceros, ka mēs braucām uz jauniešu čempionātiem, tad tur tu pārstāvi Latvijas izlases. Pirmais tas saviļņojums tāds liels bija. Man liekas, ka tad varbūt bija tāds pirmā, otrā spēle, bet tas bija diezgan pasen. Man tāds tā, ka problēmas nav. Es sev tā kā es nomocīju tik tā, ka man stadija, kas ar aizmigt, ir gandrīz regulāri. jā, brīdī. Sākot no vidusskolas. Bet redz, kā interesanti, mēs esam vienaudži, tev ir pieredze jau treneram. Nu, man kāds es tur treneris, bet man tikko sāku, tev jau pāri 10 gadiem, laikam, jā, droši? Nu, jā, bet tā kā spēlēji diezgan ilgāk. Tas gan. Nu, tu vispār spēlēji, es šķiet manīm. Tu arī spēlēji, par to arī parunāsim. Čempions, izstāsti, ko tu tagad dari? Mērķis ir sasniegts, atvaļinājums, cik es saprotu, jā? Nu, nosīt, jā, nu, tu sasties mērķi, tu jau nākamo tev ir jāatrod nākamajā mirklī. Tu zini, kā tu, droši vien tu pats zini, beidzās sezona, liekas, viss baigi skaisti un rožaini, un tad tu skaties, ka izlietni tak, jā, tur tas ir, jā, un dārs ir aizaudzis, un principā es vienkārši, nu, izrādās beigās, ka darba ir vēl vairāk nekā viņi bija, jā, tikai tu eji citā kaut kādā sferā. Bet nē, nu man ir daudz ko darīt, man ļoti interesanti, man nav tā kā problēmas tur. Es jau, man ļoti patīk arī, nu, kā saka, nekoncentrēties visu laiku uz basketbolu, kaut ko citu darīt. Ģimene? Nu jā, viss jau tur bērns audzina, nu, ir lietas kaut kādas, un es pat neesmu tur beigās super hobi, džeks kaut kāds tur, kaut kādiem nelēc izpletņiem kaut kādiem, jā, bet tā, nu. Pacupēt? Nē. Man bija kā būtu labas iespējas, mums tur ir cilvēki, kas ar to nodarbojās un tā, bet nu, man tā patīk, kaut kā man ir lietas, kas savs ritms, un es kaut kā mēģinu attīstīt ar savu kaut kādu redzējumu uz lietām, man kaut kā liekas, nu, ar bērniem daudz, nu, bišķiņu mazāk ar sievu. Ar sievu, mazāk. Ja par sievu runājot, man ir insaideri basketbola pasaulē, un ar sievu... Pag uzmanīgi. ar sievu saistīti, gribas atgriezties Gulbenes laikos, es tā saprotu, ka Gulbenes laikos atradi sievu, un kā bija Gulbenē spēlēt buki? Ja, tas ir tāds, manuprāt, legendārs klubs, pat es viņu atceros. Pastāsti par to, kā tu tur vispār nokļuvi un
kā atrada sievu, varbūt bumerangā vai kā tas klubs tur saucās. Rīva bumerangs, tu esi ļoti informēts. Savas pieredzes, bet ne, nu, buki, pirmkārt bukiem, es zinu, ka šos ar tie buki, kuros es biju, varbūt tie jau bija, tie arī bija tie buki, jo jā. Principā lai viņam ielikt smils, bet Egils vēl bija tur, Čakars, jā, kurš bija principā tas tēvs buku. Un pēc tam, protams, kad klubs pastāvēja, bet, nu, droši vien, kad nedaudz savādāk tas viss iztījās. Bet viņš vēl bija, kad man uzaicināja Galnovskis Agris. Uh-huh. Nu, tur, protams, kad tā vecā zāle jau tur vairs nebija, jā, tur te leģendas, jā, es tikai dzirdēju tās leģendas. Ah, tu jā, un, tikai dzirdēji. Un man parādīja tās vietas, kur tas ir noticies, jā, un tur stāsts ir daudz. Nē, nu, Raimonds Gabrāns bija, mēs vēl viņu ieskaitam tajā. Jurijs Aleksejevs, jā, arī jā. Mūsu gads, jā. Jā, tur bija, bet nu tie vecie, bet es zinu, ka šovasar, starp citu, tur viņiem arī ir 25 gadu laikam vai 25, jā, un tur ir tāds viss sabrauks no Amerikas, tur būs diezgan labs pasākums, jā. Tevi paicinā? Jā, es esmu tajā vies komandā, tā kā es neesmu vietē, nu es nevaru būt vietē, okay. Es to nevaru izmainīt vairāk, nu pas jā, nu tur jau nav daudz, kas tas tīt. Bumerangā? nē, taisnība labad, viņi man liekas bija tajā vecumā, ka viņi nevarēja ieiet bumerangā. Okay. Vienkārši man insaideri saka, uzprasi par bumerangu, tā ir bumerangā ir pavadīts daži vakar un nedaudz ilgāk, bet kadrā ziņā ne pie vienroča. Bet Gulbenē tāds basketbola tā pilsēta bija tajā laikā, man liekas, tur nekas vairāk no sportiem arī nebija. Tur tāda atmosfēra. Nu, pēc tam futbols ienāca, tu jau labāk zini, tur kaut kāds bija tāds mistisks veidojums, bet kas ir patīkami, ka tagad pēc kopš 6. Gada laikam jauniešu vienā no grupām ir vinnējuši Gulbenu. Mm-hmm. Jā, tas kaut kādi, es nezinu, to vecumīs, man liekas, 15 vai kaut kādi gadīgi, jā, un tur ir vēl viena čaļa, jā, tā kā tur iet uz augšu atkal basīts. Vai arī, nu, visticamāk, tur iet uz augšu. Latvijas čempionē Gulbenu? Viņi vinnēja jauniešiem. Tas ir retums Rīgas klubi pārstāv. Tas ir ļoti reti, jā. Un es saku, no 96. Gada tas ir atkal pirmais tāds gadījums, jā. Mm-hmm. Un vēl viena grupa, es zinu, kad arī bija, tā kā, tas nozīmē, ka tur nav tikai kaut kādi daži puikas, bet tur ir, laikam, kaut kāda sistēma tomēr atkal atgriezies. Un otrā līgā ir, nu, tomēr tāda jaudīga komanda, tur ir cilvēks, kas ar to nodarbojas vairāk. LBL2, jā? LBL2, jā. Tur ir diezgan, teiksim, nu, un kas pats galvenais, ka tur cilvēki nāk uz tam spēlēm. Foršs, jā, nu, lokāli patriotis. Tieši tā, jā, uz to arī tur tā kā turās. Klau vēl dziļāk mazliet vēsturē. No kurienes tu esi Rīznieks, pareizi? Jā, Purciems. Un tu biji Purčika. Purčika. Tu biji tādā arī veidojumā kā VF juniors. VF, jā, to sākā. Valdis Valters. Jā, jā. Tad kāds vecums ir? 14, 15? Nē, VF juniors jau bija... VF juniors tas bija tāds savādāks veidojums. Tas bija veidojums, kur vienkārši bija, manuprāt... Es zinu, godīgi pateikšu, es nevaru tev vairs pateikt, kā tur tieši, kur tas juniors tas nosaukums bija. Es atceros, bija tās nosaukums. Mums bija daudz projektu, tur mums bija viens gads, kad mēs mēģinājām spēlēt lielā komandu VF. Jā. Un tad, manuprāt, tas VF juniors spēlēja tā kā VF, bet Latvijas līgā. Bet tā lielā komanda spēlēja tikai VTB un Eurokausos. Tur bija kaut kāds tāds, bet tas, mums bija VF skola, kas jau bija, kur es gan nebija kā spēlētājs, es jau tur biju treneris. Tas bija mums jauniešu sistēma. Un tur daudz visādi projekti ir bijuši, un daudz no viņiem arī bija labi. A Valdis Valters toreiz vēl bija tur? Valdis Valters, nu kā Valdis Valters, VF-u, bija VF treneris, es samelošu gadus varbūt, 3-4 pirmos gadus. Aha. Pirmos divus gadus mums tā komanda bija, teiksim, tāda uz jauniešiem balstīt un kaut ko pielikām klāt, bet tur principā viss bija jauniešaļi tādi, nu 20 višķiņ pie tāda, tā kā jaunieši tāda komanda, Valdam jau patika tādiem strādāt. Un tad kaut kādā pirmie divi gadi mēs tikai līdz pusfinālam, manuprāt. Un tad trešais gads tur jau mēs jau bijām jaudīgāk, tur naudas parādījās, un tad jau tas redzējums bija nedaudz savādāks. Un tur jau mēs reāli cīnījāmies par čempionu titulu ar Baronu, cīnījāmies ar Ventspilu. Nu jā, tad principā tā komanda izveidojās tādā plus-minus līmenī. Kā ir strādāt ar Valdi Valteru? Nu, kā spēlētājiem vai kā? Gan spēlētājiem, gan treneriem. Nē. Kāds viņš ir prasīgs vispār? Jo tagad viņš ir cits, viņš ir, nu, viņš ir vadītājs. Nē, nu Valds, nu, es jau viņu zinu, tad, kad es viņu skolā, Valdu Valteru basketbola skolā bija, jā, VBS-ā, mums tur bija sporta pilī, tur augšā bija tāda zāle, diemžēl, tā tiešām leģendāra vieta, man vismaz likās. Zem zāles, tur citu bija varbūt viena no pirmiem spēļu aparātiem, jā, tur bija tu? Tāds, jā, tur bija, jā, un ik pa laikam tur Kristaps Valters iznāca ārā, atvērās durvis, dūma, mākons, un parādās, tā kā skatu, zinu, un Kristaps parādās.
pieņemot, ka viņam bija gadi 13, tad, bet to es vienkārši atceros jā. Ļoti labi, bet tur bija tas leģendārais Rīgas sporta pilsas tirgus, jā, kur varēja jā. Nopirkt sārkot no, nu, visu, jā, izņemot māju dzīvnieks, jā, un jā, nu, Valds Valters, viņam tur bija savs kabinets, jā, un tad, kad viņš iznāca no tā kabineta, viss tāds uzreiz bija tad, jā, un pirmais, ko es atceros, ka viņš man pateica, bija vienā nometnē, Brocēnos, mēs braucām uz nometnē, tas bija, nu, leģendāra vieta, viņam bija Brocēni, manuprāt, viņš tur bija, viņam bija kaut kāds sakars ar Brocēniem, mm-hmm. jā. Un es tāds pēc treniņa tāds ļoti piekusts nācu pretī, viņš man teica, gailīt, tikai nenomirst, jā. tā kā, bet pēc tam, nē, nu, kopumā viņš tāds, nu, bija mums liela personība vienmēr, mēs esam tomēr, nu, skolas vadītājs un tā, un kaut ko viņš kādreiz kaut ko pateica, nu, neteiksim, ka viņš tur bija super pedagogs un ņēma un runājās, jā. Arī kā treneris, es domāju, viņš varbūt nebija tur super pedagogs, nu, viņš kaut kāds, viņam bija tāda, ja tu bija uzticības tajā, uzticības aplī bija ļoti labi, ja viņš tev īsti neuzticējās, nu tad nebija tā labi. Nu tā, tā jau arī apkuru, jā. Bet viņam bija ļoti izteikts tas aplis un viņš ik pa laikam mainījās, jā. Bet viņam, manuprāt, ir izcila izjūta uz spēlētājiem, izcila izjūta. Čujs, jā. Uz tādu ritmu uz kaut kādām. Nu tāds, kā saka, būtu šaks, tāds ātri šaks ir, ja, un ātri basketbols būtu bez kaut kāda iepriekšējām idejām, es domāju, viņš būtu vienkārši super treners tur tādā ziņā, ka viņš izsvinā. A tagad, nu, Valdim patīk gan soctīklos, gan intervijās pakritizēt, it īpaši basketbolu, jo viņš saprot, tu uzklausi vai tu tā vispār no tā attālinājies un neklausi? Mēs ar citu, viņš diezgan palicis ir šajā ziņā mierīgais. Arī ļoti, nu es teiktu pozitīvāks tieši saprotot to, ka pietiek jau tie negatīviem skandāli, visādas problēmas. Bet viņš jau, es jau zinu, kas ir. Viņš jau pat brīžiem nezin to, viņš nezin, kāpēc tas spēlētājs nav atbraucis, ja, kas ne, to iztād, ir lietas, ko tu nevar stāstīt, ja, un vienkārši, nu, man tāpēc, nu, es īstumā uztveru, es man interesē viņu vērtējums par personībām, ja, mm-hmm. ja mēs teiksim runājam, viņš augstu vērtē tur Luku Banki, piemēram, ja, un es arī uzskatu, ka tas ir, es arī tā uzskatu pirmkārt un otrkārt, viņš es nu, tas ir tā kā manās acīs, tas ir svarīgi, ka viņš vērtē kā treneru augstu un to dar ilgstoši. Mm-hmm. Ja, un tas nozīmē, tas ir kaut kāds rādītājs, manuprāt. Ja, ja, piemēram, tu domā, ka Jurijs Žigajevs ir vājš spēlētājs, bet Valdis domā, ka viņš ir legendārs, labs, tad tu uzklausīsi to un tā, nu, padomāsi, papētīsi. Jā, to. Jā. Tu jā. Pieklausīsies pie jā, A, okay. autoritāte Valdis. Nu, ir kaut kādas lietas, kuras tiešām uzskatu, ka viņš tos redz to bildi, jā, un protams, jā. Bet vispār kopumā, kā ir basketbolā, es tik dziļi nesekoju, ir tādi, kuri visu laiku katru negatīvu kaut ko uz gailīti, uz vefu, ka ne? Nejūta, es nedomāju, ka mums vispār spiediens kaut kāds. Spiediens ir nedaudz izlasē, tur parādās tie neitrālie cilvēki. Jā, bet klubos jau tur tā īsti nav. Nu, tur, nu. Gribētos, lai būtu spiediens? Jā, jā. Nē, man gribētos. Man, tas jau nav tikai, viņš jau nāk ar ažiotāžu, tur viss pārējais, un tad tas spiediens, man liekas, viņš jau nav, ka sākumā tur spiediens kaut kāds, tur spiež kaut kādu, viņi jau, kā saka, nu, tur nāk uz spēlēm kaut ko, ja viņi tur dar tie cilvēki, un tad viņi, tā kā viņi jūtās sūdīgi, jā, un viņi sāk kaut spiedienu izdarīt. Presa arī pie mums mierīgi, nu, salīdzinot. Presa, godīgi sakot, nav vispār kā žanrs, es uzskatu, ka nav, sporta žurnālistika ļoti minimāls, protams, saprotu apjomu, nu, ka tur tomēr, lai kaut kādu rakstu uztaisīt, kas ir dziļi, kur jāiebrauc, tur tomēr vajag apjomu, jā, vajag laiku ieguldīt, un tie cilvēku skaits, kaut kas bija rakstījis to, izreitinājuši to cilvēku skaits sportā, jā, tur bija jā. Tas cipars ļoti maziņš. Ļoti maziņš un jā. Ieguldīties tādēļ. Kaut kā 20 tūkstoši vispār, man liekas, jā. Bija, un nu, tur ļoti tāds minimāls. Viņš, ka zinu, Renis Lācis kaut ko tādu dažreiz. Viņš, jā, viņš Siliņš uztais. Andrejs, jā. Nu, es nezinu, varbūt tur Delfos ir vēl kaut kāds cilvēks, kas tos MVP vai kā viņš saucās, tur taisa tā maksu. Nu, tad varbūt kādreiz LTV kaut kāds sižets uztais, bet nu tāds, teiksim, ļoti. Sporta žurnālistika un basketbola žurnālistika un basketbols Latvijā ir vienā līmenī, nu, kvalitātes ziņā. Nu, es nezinu, un tas pilnīgi dažāds jomas, zinu, ka man grūti pateikt. Nu, atbilst, tobiš, ja mēs nevaram pateikt, ka mums ir NBA līmenis vai Eurolīgas līmenis. Un nē, es nesaku, ka man tie, nu, man neliekas žurnālisti, teiksim,
ka viņi tur ir kaut kāds vāji līmeņi žurnāls. Vienkārši viņi saprot tirgu un viņiem vienkārši maksā naudu. Viņiem ir jāuzties varbūt kaut kādi raksti, jāieliek regulāri jaunākā informācija, kur ir plika statistika, īstenībā, kas man īstenībā pilnīgi neinteresē. Mm-hmm. Nu, bet kaut kāds viedokļi. Es saprotu, ka tur daudz varētu arī tev nosaukt, viņi jau tur varētu visu kaut ko uztaisīt. Tāds, jā, bet neviens pieprasīja man nav. Nu, tieši tā. Nu, tā kā es, man grūti pateikt. Nu, tur viņi jau, tās personības jau ir OK, manuprāt. Mm-hmm. Vai par finālu sēriju parunāsim. Ko gaidīji, ko beigās sagaidīji? Skaidrs, ka gaidīji uzvaru visdrīzāk, bet to pretestību no Ventspils. Gaidīji vairāk, labāk kaut ko? Tu jau Ventspils cilvēks. Jā, jā, jā. Jā, tāpēc tas... Ventspils pirmkārt ir... nē, nē, nu tur jā, nu tur bez tādas kaut kādas... Bez kaut kādas izdomāšanas, protams, kad nu, cepuri nost Ventspilī. Jā, jo nu, skaidrs tas profils bija zināms, kad viņi, nu, primārais viņi vienkārši visu laiku būs vienā līmenī. Mm-hmm. Jā, viņi visu laiku cīnīsies. Stabili. Viņi stabili, jā, un viņi cīnīsies un viņi nelūzīs. Jā, un tomēr tur tādas personības ir un tas arī tas profils ir neko nesarežģīt tur cilvēku un vienkārši, teiksim, vienkārši spēlē tā. Malc, jā. Jā, nu, tas tā rupji, bet vienkārši spēlē salīdzinoši vienkārši, bet efektīvi. Nu, ja viņi tur ir, tad efektīvi. Nu, mums atkal tas profils, protams, kad ir skaidrs, jā, ir grūtāk zaudēt, jā, daudz spēles, tas ir ļoti grūti, bet ja tu ļoti daudz arī vinnē, tā kā ilgstoši, tas arī nav viegli. Atslapsti kaut kur. Nu, tāds, jā, un tu it kā pat, nu, tev jāsāk mākslīgi radīt kaut kāds konflikts, kaut kādas tur problēmas, jā. Motivēt. Jā, tur slikts treniņš, jā, tur jāmeklē kaut kādu piemēru no kaut kā, jā, gaidi, kad ir slikts spēles, kur tu tomēr uzvari un kaut ko, bet skaidrs, ka tas viss ir, nu, tomēr es jau viņam teicu, ka mums pirms tā, mēs tās ciklu, kam mēs gatavāmies, kad jūs jau tāpat man neklausīsties, bet man jāpasaka, bet tad jau būs pavēl, ka jūs atcerēsieties mani, ja, kad nu, nebūs tik vienkārši. Ja. Viņi domāja, ka nedomāja, ka būs vienkārši, bet viņi domāja, ka tas tur varēs ar taktiskām schēmām tur tā vienkārši atnākt un sabīdīt. No, tur bija jākapā vairāk. Tieši tik, vairāk tieši jākapā. Un kamēr nu, vinējām pirmo spēli, nu, tādā neizcieksmīgā spēlē. Otro zaudējumu, un tad likās tā, o, tagad ir tas challenge. Tagad ir īstenībā, tagad pat paliek interesanti. Otro, to trešo spēli zaudēt pavisam būtu jau. Nu, tad jā, jā bet nu, tur būtu. Mēs kontrolējām trešo, jā. Un tad, kad tas challenge ieslēdzās, tad atkal, nu, tad tur, protams, bet tad jau tu esi uz tādu, un tu jau neko nevar izmainīt daudz, tikai kaut kādu tur temperatūru. Un tev ir diezgan daudz, tās, tur sākās kaut kādas pļūtkas mums, kaut kādas traumas, jā, tādas. Un tur jau, nu, tur jau tas slēdus ir tāds. Tu tagad stāstī, es centīšos izskaidrot, kā es to saprotu, ka dažreiz tu ej laukumā, tu negaidi, ka būs viegli, bet tu zini, ka vienalga mēs paņemsim. Var šī tāda sajūta. Jā. Tas nenozīmē, viņi grūti aizdzīt to sajūtu. Jā, jā, grūti, grūti. Un tad beigās jau tāpat, un bieži arī nokārtojas, un tas ir pats sliktākais. Zoriks MVP piekrīti? Vai gribētu kādu izcelt citu no savas komandas? Nē, es jau varu izcelt tā, zin kā, treneri tur pieklēt komandas, jā. Un tev tas nav interesanti. Jā, tas nav interesanti. Nē, nu viņš pelnīs, nu, stabilākais džeks. Nu, mums šo trīs turnīri, trīs dažādi MVP, jā. Mm-hmm. Un tur vidējais mums... Tas kā tur... trenerim ļoti labi, man liekas. Nu, ir labi, jā, nē, bet Kristers tur, nu, man jau, es jau vienmēr par to, lai vietēji spēlētāji, tā kā, nu, man, es, protams, neesmu tur nekādā ziņā pret ārzemniekiem, mm-hmm. un es viņus uztaru kā savējos, tā, kad viņi ir komandā, bet kaut kāda funkcija tos vietējos spēlētājs, un ja viņiem sanāk, tomēr iet uz augšu, tas jau tomēr ir visu mūsu, tā kaut kāds nopelns un kaut kāds mērķis tomēr. Kāda tev attieksme ir pret to, kas finālā tur... Kilps ar VF faniem, tad Kristers pasaka par aitām un cirpējiem. Man patīk, jo nu, tā, tas fināls, tā kā teica, visi zināja, visdrīzāk būs tāds rezultāts. Yeah. Un man liekas, gan Kristaps, ja nemaldos, Kilps savs. Yeah. Jā. Un Kristers piedeva tādu uguntiņu VF fani, un ja tā nebūtu, man liekas, tas vispār tāds škidrs fināliņš būtu. Kā par es, nu kā, nu pirmkārt vajag personības. Tur kaut kādas, Ģilps ir personība. Nu tur tāda, jā, viņš talentīgs džeks ir. Protams, kad viņš, kā saka, nu nav tāds, kā mēs skatāmies, role model, kā jā, saka. Nav pareizais. Tas arī ir labi, jā. Jā, vispār, nu es, ja kāds grib par kaut ko apvainoties, viņš jau var apvainoties arī par to, ka tu viņu vinē beigās, jā. Mm-hmm. Nu, tā ir viņa paša problēma pa lielam, jā. Nu, es
ir kaut kādas robežas, protams, visām lietām, jā, bet nu, man liekas, ka tādām lietām ir jābūt līdz kaut kādam līmenim, ka tu nepazemo sporta veidu, nepazemo kaut kādu pretinieku. Tur, nu, viņš parādīja tur to, ko viņš parādīja, jā, un pēc tam pats jūtās slikti, tāpēc, ka tie džeki, nu, viņš nav gatavs, ka tur sāk aurot pa viņu zālē katreiz, ka viņš pats sevi iestādīja tādā, bet bija interesanti, nu, viņš izgāja tajā skolē. Tur kaut kādi, mums arī radās uzreiz kaut kādas komandas iekšēnē, kaut kāds tāds, jāparādu. Nu jā, nu ko viņš tur atļaujās, jā, tur. Un tas kaut kāds stāsts veido, stāsts jau var izveidot tāpatās, arī pozitīvos ir jāveido, bet nu, viņi ir jāveido. Mm. Tas jau, tas ir tas žurnālistu no uzdevums, manuprāt, gan marketinga komanda, gan žurnālistu tos stāsts veidot, jo tur ir daudz interesants stāsts jau, tur jau arī NBA, un šeit tie stāsts jau neatšķirās, tikai tas mērogs jau atšķirās. Tas nulis ir kaut kāds 13 vairāk. Nu, nu un tagad, ja mēs skatāmies, ja Kristers paliek, Ilps paliek, gan jau Vefs pret Ventspili vienalga spēlēs, un tas, nu, tas vilksies tagad. Ja, nu, viņiem jau nav viens pret otru, es domāju, tas mums jau vienmēr ir, mēs zaudējām ar Ventspili pārbaudes spēli pirms sezonas. Mēs negribējām to spēli, bet nu, tomēr Ventspils solīts pretinieks pirms sezonas, kāpēc neuzspēlēt? Mēs zaudējām. Ārzemnieki ienāk, plika pārbaudes spēli, Gulbs sēž, ja viņš tikko no Ventspils atnāca, viņš tika, veids, šitā nevar. Labi, jums tā tur zin kā, bet man tas ir personīgi. Arī, ja mēs vienalga, ko mēs darām, futbolu spēlēt pret Ventspili, mēs gribam vinnēt. Nu, tas tāds jau, cik jau tur gadi ir, es nezinu, cik tur tie fināli, tomēr, nu. Nu, tas ir, labi, tas nav derbijs, derbijs ir no vienas pilsētas, bet tas, valsts iestaros, tas ir derbijs. Klau, par Gulbi, ja jau spēlēs vēl Māris? Jā. Mūsu arī. Vienaldis Malks. Viņam es redzēju, Instagramā bija bilde jau pēc fināla, kas viņam ar roku bija tur kaut kāda dzelža, kas? Nu, nē, tas bija vecāka bilde tad. Viņam bija ielika pirms pirksts, jā, viņam bija kaut kādi dzelžs. Tas bija kaut kur 3 nedēļas, 4 pirms. Tad viņš atnāca, tad viņš tur, kā saka, un metien rokai viņam bija. Nu, tomēr, jā, tomēr viņš jau spēcīgākais tieši ir uz to, jā. Ja kājai būtu, es nesatraktos. Kopumā par šogad par LBL nav tādas sajūtas, ka, nu, Vefs ir tā galvas tiesu neteiksim, bet pārāks. Un tu, to, ko tu teici jau iepriekš, ka ne līdz galam interesanti tas, tā līga ir. Nu, jā, nu, ar Igauņu īstenībā tur okei, okay, jā, nu, ja mēs runājam par to kopējo, jo, principā, jau 6-7 mēneši mēs jau spēlējam tajā vienotajā līgā pat 8. Tur it kā viņi iet uz augšu. Nu, tā varbūt lēnām, bet stabili iet uz augšu, to paši pierāda, ka tas Kalevs, jā, kopš 10. Vai kur gada, jā, šobrīd pirmo reizi, jā, netika pat finālā, jā, tur tomēr divas. Cits komandas aizgāja priekšā. Nu, vietējā līmenī, nu, gribētos vairāk klubus, protams, gribētos. Nu, mēs arī esam ieinteresēti, jo vairāk klubu, jo vairāk tomēr spēlētāji vietēji, lielākas iespējas. Jo tur ir čaļi, kas vienkārši aiziet no basīšu. Viņiem vienkārši nav, nu, vienkārši nav kur iet spēlēt. Vai arī viņi var iet, bet tās naudiņas ir tik maziņas, kad viņi vienā dienā saprot, kad tas klases biedrs, kas neko nedarījās 12 gadus, jā, viņš saņem jau vairāk un dzīvo normālu dzīvi un tas čaļs. Jā, viņš dzenās pēc mērķa, bet cik ilgi, jā. Nu, tur. Bet tas ir tas pats, par ko mēs runājām arī par futbolu. Mums tagad ir diskusija futbolā, ka tagad ir 10 komandas, un tās apakšējās, jā, viņas ir vājākas. Viņas ar Rīgu, Liepā, RFS, Valmieru, nu nevar viņi. Bet toties tur spēlē gan drīz visi 90% vietējā jaunie čaļi, jā, kuri vēl jo vēl bez naudas var spēlēt. Nu, tas ir 18-19 gadi, kuriem ir iespēja. Un kas ir labāk? It kā zūd tas līmenis, tā konkurence, nu, virslīgai spēļu vairāk, bet mazāk varbūt kvalitīvu tādu spēļu. Tad, jautājums, vai labāk ir 8 komandas, kur nav to divu, bet tad jaunieši nespēlē. Kā basketbola cilvēks, tu gribētu labāk 10 komandas ar mazāku konkurenci vai labi, jums 8 pat šobrīd nav, jā? Ne, mums vispār 6 ir. Jā. 6. Nē, nu. Zini kā, ko tu gribi, jā, es piemēram Lietuviešu līga, Lietuvas basketbola līga, jā. Tas ir organizācija, kas ir, kur Lietuvas basketbola federācija atdod tiesības privātiem veidot biznesu, jā, viņi tā kā, es nezinu, viņi notirgo, viņi vienkārši, nu kā tur. Šobrīd es tev pārtraukšu, futbolā tāpat, LFF, ir tāpat, jā, virslīgai nodots visu. Basketbola tā nav, teiksim tā, jā, un manuprāt, tas nedaudz traucē, tāpēc, kad, nu, nav tas, ir. Nu, tad tajā līgā jāspēr, ko viņi grib. Viņi grib kaut kādus cilvēkus zālē, vai viņi grib kā basketbola savienības paspārnē audzināt jaunas spēlētājs. Ja? Un abas divas, nu, laikam jau visi nevar kopā pilnībā. Ja? Protams, mums tas tirgus ir
ekskluzīvi maziņš, nu drausmīgi maziņš, teiksim tā, un tāds milzīgs nav šeit kaut kā, un futbolā tas viss tomēr ir mākslīgi veidots sakarā ar to, UEFA, to jā, UEFA, mēs tā basketbolu, nu mēs tērējam vairāk un vienmēr tērēsim nekā pelnīsim. Nu, tas tāds globāls jautājums, bet svarīgi ir, kas, vai tas ilgi notiek, ja tu tur laid caur tos jaunos spēlētājus ilgstoši kaut kādā mirklī un tur to finansiālo kaut kādu līmeni, tāpat tās viņi 26, 27 gados tur kaut ko jau varēs palīdzēt un tur būs vairāk tie, vienkārši būs, kā saka, tupa vairāk spēlētāji. Ja? Un, ja tagad mums sieviešu izlasē, nu es varbūt kļūdos, bet no četrām profesionālām basketbolistiem viena ir izlasē. Jā, nu tāds konkurss mazāks nekā uz Lauksaimniecības universitāti brīžiem, jā. Nē, nu tā, jā. Tad, nu vīriešiem nav tik slikti, nu bet, nu es negribu samalot, jā, bet nu vairāk kā 100 spēlētājiem nav. Nu tad 1 uz 10. Profesionāli. Es nerunāju pa 18 gadīgiem, 19 gadīgiem, kas vēl tur tā kā nezin pat līdz galam, jā. Nu tas nu interesanti, jo labi, pa futbolu Baltijā tas ir atsevišķs stāsts. Vienkārši tu pieminēji LKL, kas ir labākā vispār sporta līga Baltijā. Jā. Un skaidrs, ka Lietuvā basketbols ir vairāk mīlēts nekā Latvijā, bet nu nav tik liela atšķirība, ka viņiem tur ir pilnas zāles uz vietējo čempionu un mums ir tukšums. Nu, šobrīd, kā es to redzu, LBL un Virslīga plus mīnus vienā līmenī cilvēku intereses. Kāpēc tā? Vat šito es nevaru izskaidrot. Nu, mans izskaidrojums, es nezinu, par futbolu tik daudz, ir galvenais ir tas, ka klubi dzīvo. Trīs, principā, man izskaidrojumi klubiem nav. Stratēģijas saistībā ārpus sportiskās stratēģijas. Darbs ar līdzjūtājiem? Jā, nav vienkārši mērķis, kas ir mērķis. Organizācijā būtu mērķi, mērķis tur vinēt 5., 10., 1. Vietu, jā. Nevis savākt 80% publikas katrā mačā, vai 50%, vai šito, vai to, vai zīmola atpazīstinību. Paga, uzskaties, nu, tu taču UEFA strādā. Ir mūsu apstākļiem laba nauda, nu, teiksim tā. Tur notiek kaut kas darbs ar faniem. Kāpēc? Nu, tur notika, nē, nu es vienkārši, nu es negribu tur pateikt, ka slikti vai labi, jā, tāpēc ka tur bija, nu nebija jau tā, ka bija slikti, teiksim, bija daudz cilvēku, jā, savā laikā nāca tomēr un bet acīm redzot, mēs kaut kādu iemeslu dēļ, un tur var analizēt, mēs esam izdējis 100 iemeslus, un es pat negribu iezināties, kaut kādu mēs nedabūjām to skatītāju, kurš piesaistās visu laiku ar mums, jā. Tomēr ļoti atkarīgs ir no tur tā, ot viņi skatītājs nāk vienreiz sezonā tā, un apstīsimies, ko viņi tur uztaisīja. Ja, atruš nekā nav, vai tur jau, vai un otrs ir, kad ir kaut kā tāda kritiskā masa, kas rada atmosfēru. Jo tu nepārdod spēli, es to sen saprast. Nu kāda spēle, tu nepārdod sen jau spēli, tu pārdod atmosfēru. Jā. Ja, un tā prioritāte nevienmēr ir tikai uzvarēt. Ja, tu var arī zaudēt un cilvēku var tādā nav infrastruktūras tādas perfekts un ikdienā mēs spēlējam treningu zālē. Tāpat kā es zinu, tur futbola komanda, tur jau viņa jau nav radīta un būvēta priekš skatītājiem. Tur ieeja ir kopā ar džekiem, kas nāk uz džudo treniņu, jālus tev, lai tu nopirkt, tev jāstāv ir kopā ar futbola komandu, kas tikko notrenējās un kamēr 24 cilvēki un tā tālāk. Ja? Beigās tu apsēdies uz tādiem, nu, teiksim, krēsliem, kas arī, nu jā, un beigās tev ir vēl mozaika uzzīmēt priekšā, jā, nevis normāls, teiksim, nu, forši tāds kaut kāds vizuāls tēls. Tur pārtrauks skaties, bet bija arēnā laiks VTB līga vēl. Manuprāt, tu biji trenētājs. Es biju vienmēr. Jā. Un es atbraucu CSKA, labi, tagad šo klubu varbūt nav pareizā reize, kad pieminēt, bet priekš manis, kas mīl basketbolu, tur bija Bārdainis Hernandez, tas bija, tur bija puiks, De Colo, tur bija, nu, tur sastāv super, manuprāt, viņi tajā gadā vai nu Final Four vinnē, vai un es atnācu uz spēli, piecīts maksāja, 300 cilvēki, es domāju, cilvēki Rīgā, ko jums vēl vajag, šeit labāks basketbols, nu, ilgu laiku vēl nebūs basketbolisti. Es toreiz tik biju izbrīnīts. Ot, kā ar piecītas daudz vai maz? Priekš uz tādu basketbolu, protams, ka maz. Un, labi, futbolā arī par tām biļešu cenām daudz diskutē, ka priekš Latvijas futbola tas ir 4 eiro, tas ir daudz. Tad tā ir cita tēma. Un kā tu šito var izskaidrot? Ka labi, tu neesi VF fans, piemēram, bet paskatīties uz Hernandez un De Colo. Līga VTB nepatika vai kas? Kā tu to izskaidrot? Nu, jā, nu es domāju, tas ir saistīts ar kaut kādu tādu, es neesmu. Nav skaidrojuma, jā? Nē, nu ir skaidrojums tāds, varbūt es pat negribu viņā iedziļināties. Nu, tur kaut kāds tas globālais tēls kaut kādā mirklī mūsu klubam, tāds publiskais tēls. Aha. Manuprāt, viņš nebija tāds, ka mēs gaidām tos cilvēkus. Aha. Teiksim tā vienkārši. Viņi nejūtās,
prioritāte. Mūsu prioritāte spēlēt, un jūs tur darat, ko jūs gribat. Apmēram. Man tāda sajūta, tas nav mans viedoklis. Jā. Tas ir viedoklis, es pat nezinu, vai tā ir taisnība. Bet es, ja tu man prasi, es tādu esmu dzirdējis ļoti bieži. No cilvēkiem, kas ir nesaistīti, tur vienkārši viņi atnāks un klausies, nu, kas tur, kāpēc tā? Ja? Es domāju, un tā ir tā prioritāte, ko es tev teicu, ja? Kad mēs ļoti koncentrējamies uz sportisko, un likās, ka, ja mēs sportiski iesim uz augšu, cilvēki paši... Ka, ja ir rezultāts atnāks, jā, ja? Jā, tā jā. Nav, ja? Bet redzi, piemēram, Dinamo, ja? Kas varbūt savā ziņā nav izcils piemērs dažādās jomās, bet tieši tas, ko viņi iepildīja marketingā pirmajos gados, es tur atceros, tur Rimčikā varēja burkāns nopirkt Pelmiņu, Dinamo pelmeņus, ja? Tas jau viss nostrādāja. Pēc tam tur pēdējā vietā viņi bija pāris gadus. Kaut kāds bija tas, jā, un ja sestdien, svētdien gandrīz pilns vienmēr bija, ja? Tā kā to var izdarīt. Ja? Mm-hmm. Es nedomāju, ka hokejs kaut kādā ziņā, lai to sāktu arēnu, protams, mums ir pa lielu, tad tas jāsāk ar tādu milzīgu bumu, ja? Atkal, teiksim, no jauna tur ir brendings jātais, lai uzreiz piepildītu arēnu kaut kādā ziņā. Ja? Bet, ja tu atnāc uz arēnu, pustukšs, tā jau atmosfēra, jā, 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 viņa ir liela, ar Rīgā cita nav. Jurī, kas noticis? Kur tik bēdīgs šodien? Neveiksmīgi investēju BK Ventspils pievīlā, bet nu nekas, vienalga Ventspils labākie. Nu, Vefiņš jā, šoreiz uzvarēja. Kur investēja? BCSLV, kādi jautājumi. Prot. Mūsu labākā un interesantākā sadaļa skatītāju jautājumu. Bija daudz, es izvēlējos trīs, Jāni. Kārlis jautā, Arēna Rīga, OSC vai kāda cita halle Latvijā? Interesanti jautājums. Laikam kur? Jā, man mīļākā personīga ir Liepājs. Liepājs? Jā. Kāpēc? Nu, dēļ, ja tu ienāc, tu forši ir, nu. A, Ventspilī, kas Ventspilī patīk, Valmierā patīk. Jā, nu, Rīgā. Rīgā arī patīk. Nezinu, kur ir baigi krutā zāle. Daudz sportināms dēļ tās auras basketbola, jo tur kaut kāda 7 gadu vecumā es atceros, es sēdēju strepītēm. Tur bija tās, kāds bija Latvijas basketbola līgas sākums, kad bija 4 vai 5 spēles vīkendā un viss pēc kārtas gāja. Jā, vienā halā. Jā, vienā. Ik pa dienām sāka tā nosacīt keksi, ja? Un beigās bija tas super. Nu, līdz tam super mačam es jau tur biju jau badā bez mazvai, ja? Bet tās, nu, daudz tādi cilvēki. Ar ko tu staigāji uz basīti? Man vecāk aizved, man liekas, es pat neatceros, viņi tur palika vai ne, vakarā savāc vai bija kādreiz kopā. Nu, mēs ar Bračku bijām tur kaut kā. Es par Bračku aizmirsu pajautāt. Es arī uzzināju, ka tev brālis ir treneris. Jaunākais, pareizi? Nē, viņš vecāks. Ā, vecākais? Kur strādā? Viņš ir Latvijas universitātē, treneris ir. Treneru palīgs, asistents, jā. Asistents, jā. Jums ir kaut kādas savā starpā, nezinu, diskusijas? Cīņas. Tu viņam palīdzi? Nē, par cīņām, nē. Palīdz viņam, konsultē vai viņš tevi kā, nē, mēs kaut ko pārunājam par basketbolu, bet tāds mēs nelienam iekšā taktikā, mēs nelienam iekšā. Nerunāt, okei. Okay. Niks Matīs jautā, ko jūs domājat par Valmieras BK? Nu, laikam šogad, jā. Jā, nu, domāju, ka to pašu ko pārēja. Nu, skaidrs, ka nebija labākā sezona. Skaidrs, ka, nu, kopumā tas klubs un tā, nu, skaidrs, tur futbols ir ienācis iekšā, es nezinu, kā tā iekšējā konkurence, bet es domāju, Valmiera liela pilsēta un tur visu var izdarīt un tā infrastruktūra ir laba. Es domāju, ka viņiem tur ir daudz jauni tādi cilvēki, gan vadībā, gan arī tur tajās treneru vietās. Nu, es domāju, ka viņiem vienkārši aiziet cauri visādiem etapiem un jābūt pacietīgiem. Un, kas saka, nevajag nopsihoties. Un laukumā kāds. Jau arī tur jaunie pārsvarā, jā? Jā, nu, tur ir gan, nu, tur... Ā, Kaufmanis. Nu, jā, nu, bet... Bet nu, tas ir sports, nu, tur, mēs jau nezinām, varbūt tur diviem džekiem kaut kas tā sāpēja, un mēs tagad skatāmies, un kāpēc viņi zaudē. No, nu, tur ir daudz lietas, ko nevajag tā mērīt vienā. Tur cilvēki nāk uz basketbolu, tur tomēr galā, lai cik man sāpīgi to atzīt, viņi arī mūs vienreiz sakāva finālā, un tas bija arī viņa vienīgais, teiksim, tas tituls, jā, tā kā tur viss kaut ko var izdarīt. Un pēdējais tiešām labs jautājums, kuru es pats arī gribēju uzdot. Bet, lai uzdot, tā, kurš te uzdo? Nepierakstīju, piedot uzdevēju. Ja nekļūdos jau 6 gadus VEF, vai nav laiks kaut ko mainīt? Man jau visu laiku viss dzen prom, es nezinu, kas... Apnicis, laikam esi. No apnicis, jā. Nē, ja nopietni, tad saprotu šo jautājumu, un pieredze ir... Cik reizes esi jau čempions, vadīs, cik saprot arī jauniešu izlases. Pašam negribas pamēģināt kaut kur vairāk spiediens, piemēram, kaut vai LKL.
Es nezinu, kā tur pret latviešu treneriem bija tur mums daži gadījumi. Vai ir vispār bijuši piedāvājumi kaut kādu no ārzemēm? Nu, man ir bijuši piedāvājumi, jā, nu, pie tā, kad es nemeklēju tos piedāvājumus. Mm. Ir bijuši piedāvājumi. No otras puses, maz nejūtos, kad mēs esam izdarījuši... Nu, pirmkārt, mēs esam uzbūvējuši tādu ļoti labu, tie, kas varbūt basketbolā, viņi zina, ļoti labu tādu spēcīgu cilvēku kompāniju. Un viņa vēl arī šogad piebūvējās klāt tur Jāņa Bluma, teiksim, tajā virsotnē, jā, un kopā ar Jahoviču Gati, teiksim, tajā kaut kādu ievies jaunu tādu dimensiju mums, bet mums ir dakteris, kurš ir Latvijas ielas dakteris, fizioterapeits, kurš ir principā, nu, manuprāt, top, un es pat varu pačukstēt, bet no CSKA bija piedāvājums viņam kāds gads atpakaļ, jā, nu, tomēr tas ir. Tālāk mums ir nobrieduši, teiksim, super fiziskais treneris, kur principā vienīgais, kas tur Latvijā, ir tas, ka viņš vienkārši mīl Latviju un dabu. Oskars, jā, arī izlases, teiksim, tā izgājis cauri Eirolīgai un tā tālāk, un jauns un enerģisks. Ventspilnieks arī viens ir talentīgs. Treneris, jā, treneri, jā, ir tādā līmenī, ka viņi jau, es domāju, gatavi iet un strādāt kaut kur. Kā galvenie, ja, tas viss, un tas tomēr ir izveidojis daudz gadu laikā, un spēlētājs arī to novērtē, viņi grib šeit nakt, un plus tā, teiksim, vadības, tas jaunais kaut kāds virziens, tāda ambīcija līmenis, visos jomās, man liekas, ka mēs galīgi neesam, nu, mēs nestagnējam, bet kā klubs, mēs redzam tur arī tas Eiropas tas klubu competitions, jā, nu tagad pēdējā informācija, jā, ka tur atkal būs kaut kāds izmaiņas, jā, kad tomēr Čempionu līga un Eirolīga sāk sadzīvot, jā, un nu, tas ir pēdējā informācija, tur NBA ir iegājuši iekšā tajā visā palīdzēt, vai kā tas, es nezinu, teiksim, un tā Eirolīga varētu būt stipri lielāk 24 komandas, un Čempionu līga varētu atņemt to Eirokausu un būt otrais turnīrs ar sešām vai cik tām vietām, kas izspēlē to Eirolīgu, jā. Tā kā tur atkal veidojas kaut kāda jauna dimensija Eirolīgas basketbola. Var tomēr uz to Eirolīgu. Nu, var arī tikt uz Eirolīgu, jā, un tik un tā tas, nu, mēs jūtam, nu, mēs jau tajā Čempionu līgā neko neesam sasnieguši, ja tā otrā kārta, nu, tas nav tas, ko mēs gribam. Sorry, vēl viens jautājums, kuru es palaidu garām. Matīs Cauna jautā, vai sezonas laikā nebija iespējas paņemt Žagaru? Laikam domāts Artūrs Žagars, nevis aktīvs. Žagariņas. Žagariņas varēja paņemt. Ā, Žagariņas arī. Bet, nu, bija mums vairākas reizes kaut kādas sarunas pa viņu. Bet, godīgi sakot, nu, es jau saprotu viņu. Viņam bija vajadzīgs daudz spēles laika. Tur, un vēl kaut kādas lietas, ko mēs ar jau gatavu komplektu nevarējām garantēt, un es pat, nu, forši jau ir savākt tādus, teiksim, labus talentīgus džekus, jā, un tādus, kas patīks cilvēkiem arī no malas, un beigās, nu, izjaukt visu to ķīmiju, jā, un tur es tomēr Čaļiem kaut ko apsolu, ka viņi nāk uz komandu, kā es arī redzu viņus, jā, un ja viņi, protams, izpild to, ko viņi man apsola, jā, tad, nu, tā nav svarīgi, tas ir Žagars vai tas ir kāds cits, bet uz katras super džeks vienkārši. Nu jā, ir jau izveidojusies komanda, tas grūti tā no malas. Nu, tas tā, tev virtuvē ir divi pavāri un trešais ir. Tev nevajag trešo, bet jā. Viens baigi kruši džeks ir, jā. Nu, tu sačakarējies kaut ko tāpat. Bet vienalga ir tā, zin, kā gribēšana. Nu jā, jā. Nu, tur jāsakrīt ir laikam ar viņa vēlēšanu, tu daudz lietām jāsakrīt, kā ar Zoriku mums tur sakrīt. Mēs jau tur 4 gadi ar viņu runājām, un, nu, tā kā visu laiku kontakts bija mums tāds, un protams, ka mēs gribējām, lai viņam paveicās tajā Amerikā, bet tur traumas viss, un tad vienā mirklī viņam tāds, nē, nu, viss man šits ir apnicis, nu, nelaiž laukumā, veselības nav, viņš vienkārši… A kas ar viņu starp citu, kā izskatās, paliks vēl? Nākamēr? Tur ļoti vienkārša situācija, tur ir tā saucamais bajots, izpirkuma nauda. Kas priekš futbola ir niecīgi, protams, bet priekš basketbola ir pietiekoši. Par Zoriku? Jā, par Zoriku. Jā, pietiekoši solīda. Sotaks? Nu, tā nevar pateikt, bet Sotaks, tad citu basīti, ir diezgan liela nauda. Es zinu strēlnieku no Ventspils un to nu, jā. Pēterburga, un tas bija tāds vēl. Tas bija kosmos, un droši vien pēdējā nākamā lielākā ir 4000, noteik par šitā laikā. Tā arī lieta, ar kuru es arī ar Ralfu Pleinicu, generālu menedžeru, runāju, es arī to nevaru izprast, kāpēc basketbolā nav tas, nu, ierasta lieta transferi. Nu, arī ilgtermiņa līguma nav tik ierasta lieta, tur arī visas tās aģentu lietas, nezinu, kā futbola aģentūras notiek, un droši vien kaut kas jau diezgan līdzīgs ir, jā, bet tur tā, nu,
Brīžiem liekas, ka tas Eros Basīts ir uztaisīts dažiem aģentiem, ja nevis daļ kaut kā cita. Ja? Skaidrs, ka tagad tie noteikumi pēdējā gadā īpašā, kad spēlētāji var katru gadu mainīt aģentus, tas jau ir legāli, un tagad arī līgumos vairs netiks iekļauts aģentmaksas, kas jāmaksā klubam. Visu laiku tas bija kaut kāda, manuprāt, nedabīs situācija, ka klubs spēlētājs paņem aģentu, un mums vēl jāmaksā aģentam. Ja? Un tad mēs teicām, nu varbūt mums arī frizierim jāmaksā, tam dentistam, ja, grāmatvedim, ja. Tā jau ir tava problēma, tas ir tavs pakalpojums, ko tu pērc, bet tas bija FIBS noteikums, kurš bija izsists. Dīvaini. To serbi bija izsituši, serbu tā nu, tiksim, aģentu mafija. Nu, mafija, jā, pat ne aģenti, bet vienkārši mafija droši vien, ja. Kur joprojām tomēr FIBA ir ļoti, ļoti spēcīga. Un... Futbolā ir gan tā, bet tur ir izvēle, ja tu pats sarunā ar klubu, ka vēl klubs. Tā pārsvarā spēlētājs tur 10% kaut kā. Nu, tagad ir kā oficiāli tas būs spēlētājiem, ja, un tad tur, zini, kā aģenti tagad domā, nu kā tad tas izskatīsies, tad viņš man necels telefonu, kad būs tas mieguska jāmaksā, bet tā jau viņa darīšana, bet es nezinu, kā dzīvē būs tagad. Pēdējā lieta, par kuru es gribēju ar tevi aprunāties, par Valdi Valteru jau parunājām, divi legendāri, viens točs legendārs, priekš manis Rimas Kurtinaitis. Ramūnas Butautas strādāja ar viņiem. Kā bija pastāsti, tu jauns džeks, jauns treneris, kā tas viss notikās? Nu, jauns tas bija, kad Rīmas bija, tas bija pilnīgi, tas bija mans pirmais tāds, nu, tu tagad sēdēsi pie datora. Nu, tā kā tas, kas saucamies skautings, jā. Tajā laikā tas bija tā, nu, kaut kas diezgan jauns. Nu, tomēr tur 10, 12, 13 gadu atpakaļ, jā, tomēr. Tas viss likās. Atprāt, cik laiks atrast. Jā, nu tas likās viss tāds. Es tajā laikā vēl biju spēlētājs, bet nu, kā vienmēr sūdīgs spēlētājs. Un viņi ļoti pieklājīgi cilvēki, viņi domāja, nu kā šitam cilvēkam tomēr savējais, jā, lai viņi kaut kur iekārtot, jā. Un tad, jā, nu Rimas nāca, un es jau tur tajā pēdējā gadā biju kaut ko nedaudz palīdzējis trenerim Mazuram, tur, teiksim, tā, un viņam nepatīkās tas dators tur sēdēt, tad viņi izdomāja, es varētu, bet es jau neko nemāku, man neviens nav iemācījis, tikai cik es tur pats kaut kādas, nu, kaut kādas pašam tā izpratu. A, viņš arī īsti nesaprata to visu pasākumu un tā tālāk, bet tas stress, kad es tur tās prezentācijas taisīju, man bija vienkārši, nu, tāds neiedomājums, jā, un protams, tas... Nu, tas sākums bija ar Rimas bija ļoti, viņš gribēja parādīt, ka viņš ir, es atceros, viņš tur treneri Mazuru sāk lamāt, teiksim, treniņa laikā, jā, nu viņš tur vienā pusē un Kurtinaitis otrā pusē ar vieniem. Komandas viņš, jā, viņš, ko tu tur dari, jā, zin, kā, un es tāds, es pat līdz tam laukam nebija ticis, un es sēžu, un man tas gators šļūk no rokas ārā, jo es domāju, nu, bļāņas, ja tur šī tā notiek, jo Mazurs tajā laikā jau no, bija, asistu. Nu, bija jau asistents, un viņš jau bija tomēr, nu, jau pavārties namā. Tad kas būs ar mani, jā? Viņš var apēdīs mani, jā, bet viņš laikam novērtē to, kad es tur, man tāds ļoti liels darbspējs tieši bija tur, es tur, nu tur fanātiski, teiksim, tā ieguldījos tajā visā. Droši vien, ka viņam arī tās prasības, viņš tur pats, nu, viņš tādās detaļās negāja, teiksim, tas man nedaudz palīdzēja, ja. Un tur galvenais bija cilvēciskās attiecības. Viņš jau bija, viņš super džeks, ja. Rimas, ja. Super džeks. Vienkārši mums bija ļoti laba īpašība treneru Mazuru, kas, protams, saistās ar to, ka mēs arī viņu ļoti respektējām, ka mēs mācījām klausīties, kas viņam bija ļoti svarīgi, ja. Viņam patika. Jā, jo pēc tam, kad viņš bija nosities, ka vēl televīzijas pārraides, kad viņš ļoti daudz skatījās, un viņš atstāstīja savu versiju par to, kas tur bija. Un viņš bija ļoti interesants starp citu, ja. Nu, varbūt tās pārraides nebija, bet versija bija interesanta. Un mēs pie pusdienu galda 50 minūtes ar atvērtām mutēm sēdējām, un es domāju, tā daļa viņam likās visnozīmīgākā mūsu ieguldījumā tajā komandā. Bez tam... Te izklausās, ka vectētiņš stāsta... Nu sēdē. Jā, nu, pa lielam tā arī bija. Jā, siekala vēl un no Ramūns tajā mirklī, kad viņš atnāca, viņš bija nostrādājis ASK, pēc tam viņam bija kaut kāds periods, varbūt kaut kas pa vidu bija, bet bija tāds periods, kur katrā ziņā, pirms viņš atnāca uz VF, viņš nebija fiziski strādājis ar komandu kādu laiku. Un viņš bija nedaudz pat atradinājies no, nu tomēr nu, tā ielikt uzreiz, tā, viņš sezonas vidū tas bija, jo Rimas bija piedājums no Himkiem, viņš aizgāja tur, un Ramūnu viņš tā kā aicināja vietā. Un, nu jā, un pirmajā mirkli, jo Rims bija šausmīgi prasīgs. Viņš tāds pa līnijām, ot, tikai tā un tā. Un mums tajā mirkli likās, ka tas ir pareizais un tā ir, nu... Starp citu pārtraukšu. Jā. Tas arī, man liekas, Himkos bija problēma. Neliekās tev? Jā. Tur tomēr mākslinieki lieli ir. Un, jā, tur meistri bija, bet tur... Un, tur tas personīgais. Vienkārši tas jau tas, nu pēdējie gadi, tur ir Repko, tur no Zviedrijas, no NBA atbrauc. Un tas, kas strādāja padomi laikā ar tiem džekiem,
ģērbtuvē nenostrādājis ar Repko vēl daļa, dažiem čaļiem, kur pateica vienkārši, nu nē, es nespēlēšu, nu, pēc kā mans vajadzīgs. Jā. Un tu par šitādu, jo futbolā jau arī ir tādi, ka, kur tu neļauj spēlētājiem pat 5% improvizēt. Labi, basketbolā tas ir izteiktāk, jo jums tā schēmas ir. Nu, jums jau tur tā padās improvizācija. Jā, bet vienalga ir, zin kā, kuri vispār tur priekšā ļauj darīt jā. Pašam. Kā tu? Kāds tu esi? Nu, es cenšos mazāk. Es cenšos pēc iespējas vairāk atdot spēlētājiem to, nu, to. Man pārējot no tā, lai neteiktu, ko darīt, bet kāpēc darīt. Es gribu, lai viņi saprot, kāpēc tas ir jādara. Un paši pieņem lēmumu, kā viņi to daudzās situācijās izdarīs. Nu, piemēram, nu, lai tu saprastu, mums ir viens vārš aizsargs, mēs viņiem gribam uzbrukt. Jā. Jā, un mēs saprotam, kādas ir mūsu stiprās puses. Un tās kombinācijas, ko es ik pa laikam nosaucu, tas ir tikai tāds ierocis vai tāds darbarīgs, lai mēs to izdarītu. Jā, un nevis pateikt, ko tieši tagad mēs viņam uzbruksim, tieši tagad, jā, bet jūs paši meklējat, jā, jo basketbols viņš jau kļūst, kur tā, viņš kļūst šausmīgi ātrs un dinamisks, un NBA jau vispār tagad viņi jau tur, viņiem gandrīz vairāk nekā puse vispār te, bez tiem koliem, saucamiem koliem, tad, kad tu nosauc kaut kādu sadarbību, jā. Viņa puse no tā, jo puse no uzbrukiem viņi pat neko nesauc, viņiem ir tā kā viņa ziņa, tas tā, bet ja tas tā, tad, nu tā kā jau vairāk futbola veidīgs. Nu, rupi sekot, ja mēs zinām, ka Dončičs aizsardzībā, tad uz viņu, jā. Nē, bet ja tu šodien skaties spēli Karijs un Dončičs, tie ir divi galvenie jau, nu, spēlētāji, kuriem ir uzbruk, jā. Konkrēti, jā. Un ja viens, teiksim, viens nedaudz tā kā cenšās sevi aizsargāt vai pavisam cenšās Karijs, tad Dončičs jau, Dončičs saka, nē. A Dončičs negrib vai nevar? Es domāju, ka uz doto mirkli viņš pārāk daudz grib izdarīt viens pats un viņam vienkārši beidzās benzīns. Spēka nav, jā. Viņš vienkārši, jā, es domāju, visās jomās, tad, kad viņš tā kā Kobijs un pārējais sapratīs, kad ir savā laikā, kad ir jāpaņem palīdzību no pārējiem, un tāpēc ir trīs stadijas, ko es saku. Pirmais, ka tu pats, es pats. Pēc tam saprot, nu nav tik vienkārši, viņš. Pēc tam tu atrod cilvēkus, ar kuriem tu to kopā var darīt, un tad, kad tu jau apmērini ambīcijas, tad tu gribi, lai viņi vinē. Un tas jau ir jau, nu, tur jau augstākais līmenis. Tu reāli, tu skaties viņu, saka, nē, es gribu, lai es vinēt. Jā, un es jums palīdzēšu. Labi, viņam 20 cik divi nu, gadi. Viņš jau vēl iestājā, bet viņš tur būs. Nu, pasties, kā viņš iet. Viņš, es domāju, ka tur būs. Nu. Cik jums playbookā kombinēs ir? Kā kuro gadu? Nu, svārstās no 80 tur ar autiem, ar zonām līdz 120. Wow! Nopietni. Nu jā, bet tu saproti, ir jau tā, ka, teiksim, nu tur labi, apzīmējums ir viens, piemēram, jā. Viens augšā, viens lejā, viens sānos, tur viens tāds, bet tas korpus ir vienāds, tas sākums, jā, tāda bāze. Detaļas tur, un tad tur tajā gadījumā tad ar to, tad uz to, tad uz apakšu mēs dodam, tad no tās situācijas mēs spēlējam to, jā. Tā kā, nu, un mēs mēģinām viņu sastruktūrizēt, tā kā, lai tie nosaukumi arī viņam asociētos ar kaut kādām lietām, lai nav 70 vai 120 vai kaut kas tas, jā. Un, nu, godīgi sakot, es, bet tas apjoms jau ir atkarīgs no viņa spējas kvalitatīvi izpildīt. Es nedomāju no spējas atcerēties. Atcerēties jau īstenībā jebkurš un to 9 mēnešu, lai džek tur, jā. Bet, nu, ir komandas, kas ar kaut kādiem 10 spēlē arī un ļoti kvalitatīvi un labi spēlē, pat mazāk ir. Jāni, varbūt tagad mazliet nosargs, es nezinu. Tu esi ļoti emocionāls. Šajā sērijā Zoriku nosauci par čikinu. Salīdzināja. Like a chicken. Iepriekš arī ir pat ar lamu vārdiem dzirdētas minūtes pārtraukumi. No kurienes tāda emocionalitāte? Vai gribēt mainīties? Nē, nu emocionalitāte ir visiem, es uzskatu. Vienkārši daži izdara kļūdes kaut kādas zināmas un neredz, kad cilvēki ar kamerām stāv blakām. Nu tagad tu taču nelamājies pareizi, tāpēc mierīgāks. Nē, nu protams, nu, bet tur ir jau divas dažādas lietas. Ir kontrolēts un nekontrolēts. Kontrolēts ir daļa no taktikas, nekontrolēts ir sliktā daļa. Ko tu mēģini izslēgt katru gadu arī vairāk un vairāk. Jā. Un viss vieglāk, protams, uz sevi paskatīties ir pēc kāda laika. Tāpēc, ka tu jau pēc diviem mēnešiem skaties, nu nē, tas jau nebija. Tas bija, nu tā, es jau tagad esmu labāks, jau šitas ten. Jā. Bet tas ir saistīts ar ļoti daudzām lietām. Paškontrola saistīta, es domāju, ar to, kā tu dzīvo vispār. Piemēram, ja tu, nezinu, ja tu brauc ar mašīnu un tev viņa čīkst trīs mēnešus, es un domāju, ka tas kaut kur nosēžās bišiņi un tu atnāc spēle vai tur kaut kas ir. Ja tev dzīve nav tādā
plūsmā labā, un tu neesi tomēr apmierināts ar to, ko tu dari, un tā kā tu, ja, tas tāpatās kritiskos mirkļos nāk ārā un kļūst nekontrolēts. Mm. Un arī teiksim, fiziskās slodzes treneriem ir nepieciešams tādā apmērā, lai balansētu, lai tu ir kaut kāds katram savs, bet, nu, ja man pateikt, tu nevar vairs sportot, ja, teiksim, izvēl neko darīt, es nezinu, man būtu ļoti grūti trenēt, es domāju, vienkārši galva nestrādā, es tā domāju, ja, jo, nu, tā kā tas… Balans, jā, bet šeit vēl viena lieta, par kuru es gribu ar tevi pēdējā, apsolu. Treneris, emocijas un komanda, nu, tas savienojums. Es varu kļūdīties, manuprāt, bez emocijām ir grūti vadīt to komandu. Un tie piemēri, man visu dzīvi mani Tudis patīk, viņš ir ļoti tāds agresīvs, emocionāls, Obradovičs bija. Es pat tā uzreiz nevarētu pateikt tādus mierīgus basketbolā trenerus, kuri sēdēt, stāvēt maliņā tādi. Ne, mums ir ļoti daudz tas nu, kā teiksim, tā futbols, hokejs, tomēr salīdzinoši mazāk treneris spēles laikā var iejaukties. Ietekmēt, jā. Mums tā ietekme, mums lēmumu pieņemš, lēmumu daudzums ir milzīgs. Uh-huh. Maiņas tur, kuram cik ir piezīmes. Kombeni dažreiz pat parādās. Visu laiku ir jāskatās, kad viņiem uznāks tas, tad es likšu to. Jā. Tur īstenībā, ja tev nav kaut kāda daļa tur asistenta palīdz, jā, bet jā. Tā badās, jā. Un plus vēl jāatrod pie katra kaut kāds tas approach, tas piegājiens, jā, kā tu spēles laikā, un plus vēl sevi jānotur. Uz vienu var bļaut, uz otru vajag bļaut, uz trešo nevar. Tā it kā ir, jā, tur jāzina, kāds viņam tas, kā tā atbild būs viņam, jā, un tāpēc tas, kas man ļoti nepatīk, ja, kad ir tā moda tagad treneriem, un es negribētu, tāpēc es atbildos jautājumu, kāpēc esmu tik emocionāls, es labāk kaut ko daru, nekā noskatos, kā mūs vālē. Mm-hmm. Tā rūpi sakot. Ja. Es izmaz zinu, ka es kaut ko daru, un es esmu tas, kā es redzu, ka darīt, man ir vienalga, ko pa manim domās tajā mirklī. Tāpēc, ka prioritīvi es gribu uzvarēt. Ja. Skaidrs, ka tām lietām ir robežas. Jā, un es esmu pa šitiem gadiem, nu, reizes 10-15 aizgājis uz dzertu un publiski atvainojies spēlētājiem, vienam, otram, trešam, un man nekad tas nesagādās problēmas. Mm-hmm. Jā, es tieši tā, izējot caur konfliktiem dažādiem, ļoti bieži nonāku pie ļoti labām attiecībām. Mm-hmm. Jā, un dažreiz pat mākslīgi veidotām. Jā, tā kā man nepatīk tā moda, kad treneris atnāk, sagatavo, nosēž, zaudējām, paziņo tur kaut ko, jā, tā šausmīgi tā, nu, Tā kultūra, ka tagad spēlētājs jau ir tas galvenais. Jā. Viņš ir galvenais, jā. Bet atbildība jau tu nes par to visu rezultātu. Viņš nes rezultātu atbildību nosacīt. Jā. Tu esi pirmajā rindā par rezultātu. Komanda uzvara, zaudē treneris. Jā, tieši. Nu, tur, tas, viņš spēlētāji ir galvenie, protams. Interesanta lieta tagad sapratu. Tiešām futbolā ir tāda treneriem paruna vai kā, ka tu nedēļu gatavo komandu. Spēles dienā tu vairs neaiztiec un neko īstenībā nevari. Tu izvēlējies 11-nieku un īstenībā… Un 4 maiņas, jā? 5 šobrīd. Tā, nu 5, agrāk bija 3. Tas ir dēļ Covid, jā? Dēļ Covid, jā. Un pa lielam, un tas tā ir liela atšķirība, jā. Futbolā tu gatavo to komandu un tur tiešām viņi jau tu tur maz korigēt kaut ko. Tad jums tu visu vari tur ietekmēt jebkurā sekundē. Nu, tu nevar noskaņojumu, es domāju, tu nevar daudz lietas ietekmēt. Nu, ja tur viņi atnākuši, ir jēli, ja tur kaut kā. Nē, es domāju, maiņas tur. Bet, nu, taktiski šito, jā, jau tur ir, taktiski, nu, padomu, mēs varam mainīt zonas, aizsardzīt cilvēks, dažādas zonas ir. Nu, tur, nu, tas klāsts, kurā tu var ietekmēt spēli, ir pietiekoši liels, bet nevajag arī pārvērtēt to kombināciju nozīmi. Mm. Jā, nu, tad tāds lēns tur knapi. Schēmas nespēlē, kā saka. Es nespēlē. Jā, nu, mēs liekam varētu vēl stundiņu jāpapļāpāt. Nu, tas ir pa maksimumu. Tas jau pa maksimumu. Liels paldies par foršu sarunu. Man tiešām patika. Ceru, ka arī jums patika. Abonējiet BetSafe Sport YouTube kanālu, lieciet laiku. Tas nav grūti. Un tiekamies nākošreiz. Atā.